Saka, ka labi, ka mēs esam malači, ka to darām. Daudz diezgan izmainīs kā cilvēku. Es atceros, ka man apsaukā to bremzi. Vienmēr es vienkārši nevarēju ākt. Kad es pirmo reizi spēlēju, es biju tāds, nu, tāds bremzīgs. Man patīk, ka viņš spēlēs, nevar vienkārši no futbola atrauties. Pat tādām lietām es negribu. Sabiedrība, es teiktu, ka speciālās skolas nav ar sētu riņķi. Atceros, kad mans tēls pameta, vispārīgi es sāku. Vispārīgi es biju, negribu atstāstīt par to tēmu. Protams, ka pats dziļākais, kas ir vienai daļai šie bērni, šīs sociālās problēmas, kas ir ne tikai bērniem, bet, protams, vecākiem arī. Jā. Lai trenējas, neslinko un nesēž pie datoriem un nespēlē spēlītes, lai iet un trenējās. Mēs apzināmies, ka, tā, ka tas segments, kas spēlē, ir mums kā sabiedrībai vēl līdz galam neiepazīts. Vai vienkārši spēlēt. Nevajag baidīties. Laikapstākļi nav šķērsas vai cīnīties par to visu spēlēt.